Labdien visiem, es esmu Āris Āriņš un varētu teikt, ka es esmu tas cilvēks, kurš palīdz nu, bieži vien valsts sektoru iestādēm un mūsiem klientiem tā kā optimizēt savējos procesus un izmantojot informācijas tehnoloģijas, jo nu, es pazīstu informācijas tehnoloģijas un viņas ir forši un valsts iestādēm nu, vajag palīdzību procesu optimizācijā. Un principā šodien mēs teiksim, varētu pievērsties tādai vienai nedaudz šaurākai procesu digitalizācijas tēmai, kas varbūt tās nav tāda, nu, teiksim, inovatīva un progresīva kā cits tēmas, kas šodien ir izskanējuši, bet viņa ir noteikti visiem šeit klātsošajiem, es domāju, ļoti saistoša, un tās būtu sēdes vai sapulces. Jo noteikti, ka tas visiem mums aizņem daudz laika un nu, ir bieži vien, noteikti visiem ir jautājumi, kā varētu šo te lietu padarīt efektīvāku. Jā, nu tad iesākumam mēs varētu pievērsties tādam pavisam vienkāršam jautājumam, kas tad īstenībā ir sēde vai sapulce. Ok, jā, nu. Sēdes un tikšanās un sapulces ir notikušas jau sen. Viņas notikušas ir pirms 2000 laikiem, pirms 2000 gadiem, laiko, kad mūs vēl nebija. Toreiz viņas izskatījās varbūt nedaudz savādāk, bet fakts kā tāds, ka cilvēki runā, viņiem patīk tikties, patīk runāt, un to viņi arī dara, jā. Tad, protams, viss norunātais ir kaut kā jāpiefiksē. Es piekritīšu, ka mūsdienās varbūt tas izskatās nedaudz savādāk, ja mēs visi esam uzvalkos un varbūt tās sēž zālēs, tiekamies un nu, runājam par nopietnām lietām un fiksējam to visu savādāk, bet nu, tā tradīcija cilvēkiem kaut kā ir un viņa nekur nepazūd. Jā, bieži vien, teiksim, informācijas piefiksēšanai ir arī tāda svarīga loma, kā noskaidrot, kas tad īsti ir bijis tas, par ko mēs esam runājuši? Un, nu, atšķirībā no tā, kurš cilvēks kā uz šo lietu paskatās, var rasties diezgan atšķirīgi viedokļi. Tāpēc ir ļoti liela nozīme informācijas detaļām, kas tiek piefiksēts. Un, nu, tiksim, vēl viens tāds aspekts, ko iespējams daudz no jums arī saskārušies, ir, kad patiesībā tā pats sēde, varbūt viņa ietur stundu vai divas stundas, bet gatavošanās sēdei aizņem vēl tur kaudz laika, un pēc sēdes vēl materiāla apstrāde aizņem kaudz laika kopā, tas viss aizņem nu, divas reizes vairāk laika nekā pats sēde. Ja? Tad šis te darba apjoms ir diezgan ievērojams, un tīpaši ņem vairāk, kad sēdē parasti piedalās nevis viens vai divi cilvēki, bet daudz cilvēku, tad nu, mēs varam saskaidīt šīs cilvēku stundas un nu, tiešā veidā uzreiz padomāt par to, kā varētu šo te laiku ekonomēt. Nu jā, un kā tad izskatās pats sēžu process? Sēžu procesā ir nu, tāda svarīga loma, kā cilvēks, kurš piefiksē šo te sēdes gaitu, īstenībā mums nepatīk varbūt tās darīt, teiksim, tādas lietas ar zemu pievienoto vērtību, bet tieši šīs te informācijas piefiksēšana ir nu, laikietilpīgs un ļoti atbildīgs moments, lai mēs varētu pēc tam nākotnē kaut kādā veidā atgriezties pie tā, kas tajā sēdē noticis. Tagad jau arī bieži vien tiek izmantot audio ierakstīšanu. Nu, protams, ir jādabūna visu dalībnieku piekrišam, bet tas jau vien ir liels solis uz priekšu, jo nu, mēs jau varam atgriezties pie kaut kā runātā un paskatīties, kas tad tur ir noticis, bet tas noved atkal pie cita jautājuma. Tātad rodas liela informācijas apjoma un nu, ir grūti viņos orientēties audio informācijas. Bet nu, bieži vien tie protokoli, prezāk gandrīz vienmēr tie protokoli beigās tiek sēž rezultāti visi apkopot un izdrukāti un saskaņot uz papīra, jo nu, tā mēs esam to pieraduši darīt, un nu, tad tie papīri nonāk šādi te izskata istabās, kur visbiežākais viņi arī paliek, un nu, diezai, ka viņas kāds beigi izmanto, ja nu vienīgi pacējās konkrēts jautājums, tad viņi var atrast, bet nu, principā ir liels informācijas apjoms, kurā ir grūti orientēties, un katra nākamā sēde šo te apjomu pavairo, un valsts iestādes noteikti zina, kad arī nu, teiksim, tāds nopietnāks sēdes, viņiem informācija jāglabā tur, daudzus gadus, ja es nemaldos pat atsevišķos gadījumos 70 gadus, tā ka šie te apjomi ir vienkārši milzīgi.
Bet tad man ir jautājums, vai tā tiešām ir mūsu pagātne. Varbūt tās tā ir šodien. Es zinu, ka mūsu organizācijā joprojām daudzas lietas notiek tieši šādā te veidā. Un es pieļauju, ka arī daudzu klātesošu organizācijās varētu būt līdzīga situācija. Oj, tā bišķi pa daudz. Jā, bet tagad es arī gribētu parunāt, teiksim, par tādu labo piemēru, kā tieši šajā te jomā Latvija ir sasniegusi varbūt vairāk nekā cits Eiropas Savienības valsts un īstenībā cits Eiropas Savienības valsts mācās no Latvijas. Un labais piemērs ir Latvijas tiesu sistēma. Konkrēti tad Latvijas tiesu sistēmā Šveices finansēta projekta ietvaros tika ieviesta sēžu audio protokolēšanas sistēma. Ja, tātad Latvijas nodokļu maksātāja nauda neciet šī projekta ieviešanas rezultātā. Tur tika realizēts arī vēl daudz cits liederīgas lietas, bet es gribētu tieši šim aspektam pieskarties. Un lai tā kā būtu apstiprinājums maniem vārdiem, ka tā tiešām ir laba un progresīva sistēma, tad es šeit esmu izvilcis divus apbalvojumus, ko šis projekts ir ieguvis. Viens ir Crystal Scales of Justice, kas ir tāda atzinība par tieši audio protokolēšanas risinājumu izmantošanu, prakses izmantošanu. Un otrs ir pagājušā gadā jau apbalvojums iegūts, kas ir Eiropas publiskā sektora apbalvojums. Tā viņš varētu atšifrēties. Ja? Tad pa labāko praksi tieši tiesu jomā. Pastāvīgi arī tiesu sistēmai interesi ir no citām Eiropas Savienības dalību valstīm, no viņu tiesām, kā šis te risinājums darbojās un kā viņi varētu pie sevis pārņemt un ieviest. Tātad, kā tas risinājums izskatās? Tātad, mums ir tiesu sistēma. Tiesu sistēma savējos datus glabā pamatā tiesa informācijas sistēmā. Bet tiesa informācijas sistēma ir ierobežotas pieejamības sistēma. Tur ir katram cilvēkam savējās lietas, ko viņš tur var redzēt, ko viņš nevar redzēt. Pārsvarā tas ir tiesu darbiniekiem. Bet uz sēdi tātad no šīs sistēmas tiek izgūti dati, ielādēti protokolēšanas risinājumā. Tajos datos ietilpst visi sēdes dalībnieki, sēdes pamata informācija, vieta, norise, laiks. Un tādā veidā, tieksim, sagatavošanās sēdei notiek daudz operatīvāk. Tad sēdes laikā tiek veikta šī te audio ierakstīšana. Un šie te sēdes dalībnieki runā brīvi, runā par savējām tēmām. Un sēdes protokolētājs, kurš pirms tam dabūja rakstīt pilno stenogrammu un tad tērē ļoti daudz laika, tagad var daudz vienkāršāk šo savējo darbu izdarīt, atzīmējot vienkārši būtiskākos izteikumus vai sēdes sanāksmes punktus, marķējot šo te audio. Pēc kā arī tad šo te audio varēs vieglāk arī pārlūkot un atrast vajadzīgās vietas. Tātad konkrēti iegūmi šajā gadījumā ir tāds, ka ja pirms risinājuma ieviešanas sēžu protokolētāji dabūja savu darbu arī tātad darīt pēc sēdes, tātad pa vakariem, bieži vien klausoties vēlreiz visus šos ierakstus, tērēja būtībā divas un trīs reizes laiku, jo audio vajadzēja visu noklausīties pa vairākām reizēm, lai detalizētu atskaņot, atspoguļot protokolā. Tad tagad viņiem pietiek laiks, lai to izdarītu sēdes laikā, atzīmējot būtiskās lietas. Un tādā veidā viņiem parādās iespēja nodarboties ar kaut kādām, teiksim, lietām ar augstāku pievienoto vērtību. Respektīvi, viņiem atbrīvojas laiks. Un ko mēs iegūstam rezultātā? Rezultātā mēs iegūstam audio protokolu. Tā ir tāda interesanta tehnoloģiska lietiņa, kur ir PDF dokumentā apvienots teksts un audio. Respektīvi, šajā te PDF dokumentā iekšā ir pats audio. Un PDF dokuments ir aizsargāts, principā viņš ir nerediģējams. Un ja jums kādreiz kaut kādas situācijas ietvaros nāksies būt tiesā, tad iespējams jūs šo tiesas sēdes ierakstu dabūsiet uz DVD disku vai uz kādu citu nesai tieši tādā formātā. Respektīvi, interaktīvs audio protokols. Tātad, protams, šis interaktīvais audio protokols tātad attiecīgi tiek ielikts atpakaļ tiesa informācijas sistēmā un lietvedībā tiek nodots. Respektīvi, audio protokolēšana ir integrēts risinājums ar pārējām tiesa informācijas sistēmām.
Kāpēc tas ir forši? Es tūlītās jums parādīšu nelielu demonstrāciju. Un šādi izskatās. Interaktīvais audio un PDF protokolēšanas rīks TIX. TIX piedāvā iespēju izveidot interaktīvus PDF dokumentus no audio ierakstiem, kas veidoti sanāksmes laikā. Ar TIX ir iespējams definēt šī PDF dokumenta izskatu, pievienot logo un norādīt informāciju, kurai jāparādās PDF datnes galvenē un kājienē. Šī iestatījums saglabājas un ir pieejami arī citās sanāksmēs. Pirms sanāksmes iespējams pievienot nepieciešamo informāciju un norādīt, kuri dalībnieki piedalās, to vārdus, uzvārdus un lomas. Sanāksmes laikā TIX automātiski ierakst audio failu, kuru protokolētājs papildina, atzīmējot, kurš dalībnieks izsakās un kāda informācija tiek izklāstīta. Sanāksmē noslēdzoties, ir iespējams rediģēt sanāksmes laikā ievadīto tekstu, pievienot attēlus un veikt konfidenciālu datu slēpšanu. Atverot PDF failu, iespējams viegli pārskatīt sanāksmes gaitu. Teksta formā redzama informācija par dalībniekiem, to izteikumiem un momentu, kad tas ir noticis. Iespējams arī noklausīties šos izteikumus audio formātā. Ja vēlaties plašāku informāciju, lūdzu uzklikšaniet uz pogas pie šī video. Nu, šo te neklausamies. Tūlīt būs interesantais piemērs, kā pats audio protokols izskatās. Dārgie pedagogi, dāmas un kungi, man ir prieks jūs sveikt šajā pasākumā un novēlēt visiem darbu prieku, dzīves prieku un enerģiju, gan pildot savus tiešos pienākumus, liek jums justies, ka notiek progress redzēt, ka izvēloties konkrētu gadu, izteikumu, mēs uzreiz nonākam noteikti audio vietā, informācija pārskatāma un nu, samērā viegli viņā orientēties un atrast vajadzīgās vietas un noklausīties. Un galvenais nezūd nekādas detaļas. Restīvi, nav iespējams apstrīdēt, ka tieši tas, kas ir bijis runāts, ir protokolā iekšā. Jo nu, audio principā nav maināms, viņš ir tāds, kāds viņš ir. Jā, un tur bija pieminēta arī šī lieta par personu sensitīvās informācijas slēpšanu. Tātad, ja ir jādod šis te protokols kaut kur uz āru, tad mēs vienkārši varam, nu, teiksim tā, latviešu valodā sakot, pīkstienu uzlikt virsū uz kaut kādas sensitīvās informācijas, un, nu, attiecīgi, tā versija, kas aizies uz ārpus, tur nebūs sensitīvās informācijas, un tādā veidā viņš atbilst arī regulas prasībām. Tā, jā, bet tad tālākais jautājums, nu labi, tiesas, bet kā tas ir mums patiesībā šāda te, vai līdzīga situācija ir ļoti daudzās iestādēs. Domes sēdes, komisijas, komitejas, iepirkumu komisijas, pat darba intervijas procesi. Viss šīs te lietas ir tādas, kur ir rodas kaut kāda informācija, kas ir, varbūt ir vērts viņu piefiksēt, un bieži vien mēs to nedaram, tāpēc, ka tas varbūt ir sarežģīti. Tad šis te risinājums varētu būt atbilde uz to, ka nu, patiesībā tas nav sarežģīti. Un tad pirmais jautājums ir, droši vien tas ir dārgi. Tad faktiski tā, ka vienkāršākajā variantā tas galīgi nav dārgi, mēs varam izmantot kaut vai to pašu portatīvo datoru, kurā ir audio video ierakstīšanas iespējas, un nu, tādai vienkāršai sēdes ierakstīšanai tas pilnīgi pietiekam. Restīvi, esošā datora aparatūra lielākoties gadījumu to visu nodrošina. Tas, kas mums ir jāinvestējās, mums ir jānopērk programmatūra un jāparūpējās par datu glabātuves vietu, jo audio protokoli ir nu, samērā lieli, un ja mēs skatāmies uz nākotni, tad video ierakstīšana vēl būs 10 reizes lielāka, un tur tie apjomi vienkārši ļoti strauji pieaug. Un, nu, tāpēc vienmēr būs jāpatur prātā jautājums par datu glabātojumu. Bet kas būs būtiskāk, būs tas, ka būs jāmaina cilvēkiem savas domāšanas veids par šo te. Jo mēs visi esam pieraduši, ka vai nu vispār nefiksējam informāciju, vai arī mēs tad viņu fiksējam ļoti detalizētu un rakstam. Turpretī šeit to visu var izdarīt, varbūt tās paralēli sarunas procesam, netērējot tam īpašu laiku, bet, nu, kā liecīja mūsējā pieredze, tad cilvēkiem ir īpaši vecāku gadu gājumu, cilvēkiem viņiem ir grūti pieņemt šīs te jaunās tehnoloģijas, un tāpēc tā apmācība vairāk varētu būt nevis par rīku izmantošanu, bet par to, kā tam cilvēkam to savu ikdienu pielāgot jaunai kārtībai, ko mēs iegūstam pretī. Pretī mēs iegūstam laika ietaupījumu,
Tas ir, nu, tātad mēs nedaram vairāk šīs te nepatīkamās lietas, kad sapulcē ir viens cilvēks, kurš to tik vien dara, kā raksta kaut kādu protokolu. Mēs iegūstam iespēju nedrukāt šos te dokumentus un varbūt tas arī tālāk viņus glabāt un nodot citiem digitālā formā, kas pats pa sevim ir labi. Tātad, nu, salīdzinoši mazi investīciju un salīdzinoši lielu iegūmu. Jā. Nedaudz varbūt tas pēdējais slaids atslodzē par nākotni. Droši vien, kad mums visiem nākotnē to procesu organizēs jau mākslīgais intelekts, atkal jau pieskaramies, kurš pats labāk zinās, kad mums vajag tikties, par kādām tēmām mums vajadzēs runāt. Pats arī salasīs nepieciešamos materiālus, lai mēs varētu, nu, tā kā jau nākt sagatavot uz šo te sanāksmi. Noteikti būs arī iespēja atpazīt runātājus un tekstu, to skaitā arī latviešu valodā. Mūsu kolēģi no Tildes jau ar to ļoti aktīvi nodarbojas, viņiem ir laba panākuma. Tā kā es domāju, ka risinājumi jau ir pavisam tuvākā laikā būs pieejami arī šajā te jomā. Nu, visbeidzot, mūsu mākslīgi asistenti arī izplatīs šo informāciju visiem, kam viņi būtu interesanti, noglabās, nodos apstrādāt tālāk. Restīvi, visu šo te procesu principā varētu atslogot, nododot to mākslīgam intelektam vadīšanai. Un ko mēs iegūstam? Mēs iegūstam atkal vairāk laiku tikties un sarunāties, jo mums tas patīk. Jā, paldies.